Ir labi jau šonedēļ zināt, kāda dziesma jādzied nākamās nedēļas koncertā. Ar vienu noteikumu, ja dziesma ir paprātam. Kristap, zini, kas tā pa dziesmu jādzied ir? Ivo Fomins. Nē, nākamnedēļ. No? Felicitā. Felicitā. Tu nosauci 20, ne? Ciparu. Es viņam. Kas ir dīvaini ir? Nopietni. Tu nosauci skaitli 20? Jā. Nu tā ir. Felicitā. Itāliski. E la polla se accende dietro de la felicità. Passa la luce, la fare, passa la felicitā. Esi priecīgs? Ņem. Kristap, ņem savus vārdiņus. Ko tu smeji? Sucero, it blows my mind now. Baila, baila morena, sotaket. Man arī ir itāliski. Laikam es vienīgais tā domāju, kad man viņu nevajag dziedāt. Pārējie teica, ka man to vajag darīt. Bet tik rotas būs, jā, būs labprātīgi. Man šeit, ka viņš būs vienkārši. Tev ir arī daudz vārdu. Bērnībā tā dziesma tā patiks, lai dungrā līdz Felicitā. Felicitā. Tev ritīgi krūti sanāk. Viņam foršo sanāk, viņš paņem Tev jau viņi nav jādzied tā arī, kā viņi ir paņem izties savādāk. Noteikti. Iemācies itāļu valodā to tekstu. Da elementāri. Tur ir izrunāt tieši tāpatās, kā tur rakstīts. Tur nekas nav. Patas itāļu valodā dziedāju. Viss kā rakstīts tā tik močī. Na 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 na. Ir gan jauki, ka Kristaps atgriezies, vēl jaukāk, ja par rokai ir Anna. Mainamies, negribu Feličit? Gribu mainīties? Kristap, bet tev piestājas tas. Es labāk dziedu to, to jau Eros Ramazotī dziedu. Nu jā. Iedomājies, tu, piemēram, uzvilksi tādu skaistu žaketi un dziedasi. Felicitā, felicitā. Tev piestāv felicitā. Man nav vispār. Eros Ramazotī tas vēl kaut kāds rock'n'rolls ir, bet Feličit nav vispār. Tev būs labi, tu vienkārši, tāpat kā es vienmēr domāju, būs labi vai nebūs, bet būs labi, tici. Ja es uztaisīšu Feličit par roku, Felicitā! Vismaz šoreiz Anna paliek nelokāma, ja vien nepārdomās. No Annas man vairāk neko nevajag. Neprasīšu viņai mainīties un neprasīšu arī kādam citam, lai mainās. Bet nu priecīgāks es būtu, ja man būtu kādā bišķiņ pazīstamākā valodā dziesmu un nedaudz savādākā ritmā, bet būs labi.